Kristītim iedeva spēlīti telefoniņā. Jā. Mums jāliek Kristē laika ierobežojums. Tu gribi teikt, ka bērniem tu taisīsi brokastīs suši? Es gribēju iztaisīt griķus brokastīs. Mīļā. Nu, nekas. Tieši labāk. Var sušijos griķus?
Rīča vietā būs rīsi ar saucamie suši. Rīsi ar zivi un jūras lapu. Vakarā uzgriezīs salātiņus un apēdīs kaut ko vieglāku. Tas īstenībā tas pat nebija jautājums, tas bija vienkārši teikums ar punktu galā. Viņā tu vien neklausās. Kārlim ar vakariņās, piemēram, bija rītu jogurts ar zapu. Mils ieraudzīja, ka Kārlim ir man arī var tādu. Es ielās no vienu karotu, nu tad vajag labāks nekās klasiskais jogurts. Pirmkārt viņš nav tik salds, un otrkārt no zapas tie augi gabaliņi ir. Kārlim ierā! Tad tu pēdējais mīnus, ja tu man bļauj šajā mašīnā, tad vairāk ausī dzird. Es atvainojos. Kārlim ierā! Jā, tā labāk. Tev varbūt braucot ar manīm, vai vienkārši vienu puķi vienā ausī likt. No šim labajā. Tu saki? Nu jau puļķi vienkārši to augstu aizbāzt gulēšanai. Nu jā, par to es arī domāju. Atpakaļ vēl pabraukt. Man jau tas netraucēs, tas kā Es jau parasti braucu viens, tas vēl vairāk. Nu, līdz aizmugurē gluži ne. Kad arī līdz aizmugurē. Tev tūlīt tās Nu, mēs jau vienreiz bijām apzinuši. Nu jā, mēs iebraucām patiņas, neciņš. Lēni un stabili. Nekur nav jāsteidzās. Gadījums iemeļā Brauciet lēnā pār tiltu, draugi. Tā tikai jā. Tas ir tāpat kā pie ceļu remontiem šitie skrējēji. Saskrien un visi beigās pie Luksiforta tiekās. Viņš dāvāt, viņš nav ticis. Nav vairs šūtas. Jāgaida mums mājām, 2 minūtes. Tur otra pudā kvadrātvainā rodena, man liekas. Ne pie manām kājām. Tas ir. Kur šeit nopildāms? Es ne. Es ne. Es arī ne. Tad tu paliki viens. Es gaidīju, kurš to jums atzīsies. Es veicu savu analīzi. Tātad no jums 4 2 ir palaiduši gāzes. Ja smird tikai aizmugurē, tas nozīmē, ka tas nav no priekšas.